Nu, kur tas es šodien atbraucis? Kur es esmu atbraucis? Es atbraucis pie viena baigi foršā čaļa, kura vārds ir Jānis Manguls, Jaņķels. Un ko šeit Jaņķels dara? Jaņķels šeit imitē darbu. Viņš imitē darbu un tēlo, ka viņš māk motors skrot. Nē, labi, īstenībā tas tāda klāja muldēšana. Viens no manā skatījumā top speciālistiem uz neordināru risinājumu atrašanu. Ko mēs darām, mēs mēģinām abām, viņš gan savai laivai, gan es līdz savai, mēs mēģināsim pacelt augstāk motors ar domu, ka mēs varēsim dabūt lai labāk griež dzenskrūve un līdz ar to ātrāk laiviet ar mazāk pretestību. Redzēsim, kā mums sanāks. Nu ko, motoru mēs esam pacēluši pa 2 skrūvēm uz augšu. Viņš tagad ir nepilns kaut kāds 8 mm kavitācijas plata ar virs apakšas. Skatīsim, ko tas dos uz rādītājiem. Gan jau, ka būs labi. Tā mums dzinējs ir pacelts augšā pa 2 skrūvēm. Kā jau es teicu iepriekšējos video, kavitācijas plāksne ir kavitācijas līnija dzinējam. Ir aptuveni 8 mm, tur, kā saka, zem centimetru virs laivas, kā saka, dibena, čuču augstāk, bet mēs skatījāmies, dzesēšana viss kārtībā, stabilitātē nekādas problēmas nav, viss ok. Un tagad šodien es mēģināšu noņemt visus tos rādītājus, lai saprastu, nu, kā tad īsti ir. Un tagad skatīsimies, kas man notika ar ātrumu. Es iepriekš varēju, kad motors bija zemāks, varēju sagriezt, pilnībā notrimējot wide open throttle, kas ar pilnībā es varēju notrimēt un dabūt 5200 apgriezienus. Apsīsimies, cik es tagad varēšu dabūt, un ātrumu es varēju dabūt ap 70. Apsīsimies, cik es tagad varēšu dabūt ātrumu. Kas ar kaut kā tā? Nu, labā ziņa ir tā, ka kruīza ātrums ir būtībā, nu labi, tagad arī labi apstākļi, bet ir palielinājies 3850 apgriezieni, 51 km/h. Patēriņš tur no 19 līdz 20 litriem stundā, kas ir, man liekas, fantastisks rezultāts šobrīd. Pabraukšu bišķi, lai iesilst motors, un tad pamēģināšu full throttle. Šodien arī lielie puķi nāk iekšā. Ved turistu uz Rīgu. Un Rīgu ved turistu, ko mēs testējam dzinēju. Nu, izskatās tā, ka es esmu
dabūjis 5300 apgriezienus, ik pa laikam arī palec augstāk un ātrums, nu, kaut kāds starp 70 un 71, vairāk 400. Nu, rezumē kāds. Tātad, kruīzs man patika, ļoti labi, ļoti forši. Arī patīk tas, kad tieši vidējos apgriezienos, te apgriezieni ir bišķiņ dzīvāki. No aiz paceltām, nu, tā, ka motors ir augstāks. Laiva stabili turās, viss kārtībā. Es jūtu, ka pie lielākiem apgriezieniem ir tā, ka pie lielākiem apgriezieniem attiecīgi dzenskrūve sāk slīdēt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka alumīnija dzenskrūve locās, nu, un viņi sāk izslīdēt. Motoram tomēr ir 140 zirgspēki, un tas, nu, tomēr kaut ko nosaka to, kad viņš to alumīniju normāli paloc. Un ātrumu, nu, tur dabūja 71, 72. Nu, motors tā kā var griezt, bet viņam tas atspērienu laukums nav un atspērienu tā jauda nav, tā dzenskrūve slīd ārā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka es šobrīd jau pasūtījis tāda paša soļa nerūsējušā tārauda dzenskrūve Michigan Wheels Ballistic. Es pasūtīju to, un es tā nelocīsies, un ar tai būs labāks atspēriens. Nu, skatīsimies, šobrīd viņa ir pasūtīta. Redzēsim, kāds būs. Tad jau atkal liksim uz šo, kombinēsim kopā un skatīšos. Kaut kā tā. Tagad turpinām braukt, turpinām priecēties par atkal kaut kādām kārtējām izmaiņām. Kaut kā tā. Čau! Labi, jā. Latvijas labākie saka, ka es pat nezinu, ka pēc visas sezonas kā meklē žaņas. Man pateiks, kā meklē žaņas? Viņš meklē žaņas. Un tie visi bļaļi ir žaņi. Reku ir krokodīls apakšā. Jā, to mēs ķersim? Vārdā koks. Krokodīls vārdā koks. Labi, ķersim žaņas. Pagaid, cik mēs konkrēti izmēru meklējam, vai mēs metam visam, kas... Kurš? Ane, koks? Kur ir žanas? Ir, jā. Viņš jau aizgāja... Ir, nu? Tas nav pazārs sēta. Ir Nē. Žanas. Davai met. Tu šinais noties, es jau vakar noties. Tad dod šurpļi. Tev šitā nemaksājas. Jā, tu man paņēmi uz izbrīnu. Zini kā, es tev pateicu, es vienkārši pieredzu tā laivā, kad ar Gunču. Es tikko pamanīju, ieslēdz motoru, jau māneklis lido jau. Nu, jā. Un tagad saka, jau pagad, vai es arī gribu kaut ko noķert. Nu, kurš palika? Tas, kas tur 15 metros? Kas? 13. Nē, pagaisti, jā. Nosti, nelaid vairāk. Vai ir? Joptāja pirmo metienu. Nē, normāli nogidēja man čals. Un tas pat labs ir. Tas pat ļoti labs ir. Gruntenieks. Nu ko, man moš kāds sačuk iedos? Šo atpalaid vaļīgi. Nu. Jā, bet tas ir foršs. Tas ir tikko iznārstojis. Kas? Jā, līdz ieliksim laivelā. Tā, jo, haidī, ko, Jaņķēl. Normāli saregulējam motoru un atbraucam ātri noķert.
Zini kā, vajag uz šitās tēves jaunās, vajag nomērīt apsies. Redz, man izsniedza. Es esmu it kā cienīgs. Noliksim šito. Noliksim stanziņas, lūdzu. Jā. No. Kāds tumšs apstājas, Ritīgi. vēl joprojām aizsargā līgzdu. Jā? Pastāst par šito te, kāpēc viņi tumši un aizsargā līgzdu? Nav iznāstoši. Bet šitie saka, cik tumši. Jā, ļoti. Es tik tumšs Žanas pirmo reizi redzu. Cik ir? 66. 66. Jā. Nu, skaists. Tas ir fātrīts vai muterļos? Jā, šis foters droši. Tas ir fāters, jā? Ok. Pavarīšu laivalā ūdeni. Nu ko, pirmais Žans. Vot, te jūs redzat, es te grūti spriest. Īstā laiva vai īstais cilvēks, bet pirmais metiens. Viss ir. Viss ir. Uzsmatas pieredzes vienkārši. Uzsmatas ir pokoja. Redz, viņi īsti nepaspēja. Nu tad kaut ko mazāk vienkārši jā. Nu, nē, tev vajag mazāku svaru. Nu, es saku mazāk svaru, nu. Nu, es jau saku, tev vajag mazāku svaru. Es jau uzmetu un parādu un noķeru. To vajag mazāk svaru. Nē, tas vienkārši zināt tur. Nu jā, īstenībā jā, tas viss ir sagatavots uzsver. Jā, vai? Tātad būšu, mēs vēl testējam laivu. Mēs uzlikām to jaunu kuīto, mums jaunu dzinēju, tur pušku samainījām atrašanās vietu, mēs vēl testējam laivu. Es nezinu, cik ilgi jau testēju, bet es pabeigšu testēt, tad es braukšu. Jā? Tiekamies vēl. Jaņķels saka, ka zivs ir baigās pīri. Pūkstens ir 21.50. Motors ir notestējuši. Visi baigi labi. Vienu zivu esam noķēruši. Un es domāju, ka pietiek. Bet Jānis ir iekarsis. Jā, es iekarsis. Viņš vēlas vēl... Mēs jau braucam lēnām ārā. Mēs braucam lēnām ārā. Nu, tad mēs braucam lēnām ārā. Savā laikā bija tāds rokas pēdējā cerība. Neatceros, kur mēs viņam. Jaņķels noliekas. Ankura. Tāds bija pēdējā cerība. Uz Andartiem vēl ir tāds stāsts, ko tu aizmirst ar cilvēku, kuriem īsa atmiņa, nu kā man. Mēs aizmirstam to, ka tu iemet mānekli un Zandarts paņem fraku un tu viņas grib saukt tikai vienā vārdā. Jā. Nu, šeit ir tā, kad pēdējās cerības krogā lādīt ir tukšot. Jaņķels mēģina no kaut ko pierunāt. Un mēs saprotam to, ka šajā laikā vairs nav žoga. Šis gan izskatās ņems. Nāt. Šeit redz cilvēkam apņēmību. Nu, reāli. Tik apņēmīgs. Nu, skaisti. Atklājās bildi. Tie ir 3 īstenībā.
kāpēc viņš būtu. Es domāju, viņš būtu uzreiz paņēmis. Man vienkārši apstāvis. Viņš skrēja pakaļ manikam uz leju. Значит, viņš ļoti gribēs. Gribēja. Tagad gribēs. Ko beidzot arī Jānīts saka? Viss, jābrauc mājās ar labu nakti.